Papa. Tā cena ir 300 miljonu eiro un ideja – uzcelt viesnīcu, spā kompleksu un slēpošanas trasi, kas darbotos 365 dienas gadā. Pēc izskaidrojošā semināra, kas Jurmalas domes deputātiem tika sarīkots spā viesnīcā, ilgi vilcinātais projekts tika apstiprināts bez neviena jautājuma. Līdz ar to vienīgie, kas joprojām iebilst pret 80 metru augsto celtni kāpu aizsargjoslā, ir dabas draugi. Vairāk stāstāja Kīnca. Klātesošie deputāti vienbalsīgi apstiprina detaļu plānojumu, ar kuru kempinga Vaivari teritorijā blakus atpūtas parkam Nemo var sākt projektēt kāpu. 5 zvaigžņu un 4 zvaigžņu viesnīcu ar simtiem istabu un konferenču centru, ūdens relaksācijas un saunu zonu, slēpošanas trases un parku snowboardistiem, kurus izvietos celtnēs ar simboliskiem nosaukumiem – sudraba kāpa, zelta kāpa, zaļā kāpa. To, ka šodienas pozitīvo balsojumu ietekmēja attīstītāji rīkotais izskaidrošanas seminārs Jurmalas spā viesnīcā, noliec gan projekta autors, gan paši deputāti. Vienkārši pie kafijas un ūdens bija pārunas. Es mazliet pārspīlēti par šo te spā. Nekādās vannās negājās? Nē, nekādā gadījumā. Ar telpīri esam 94 latus. Un tā ir dezinformācija, ko izplata. Es domāju, ka atsevišķi opozīcijas deputāti. Pēc projekta pārstrādāšanas iebildumu vairs nav arī būvvaldē, jo 25 stāvu augstās ēkas atvirzītas no dzīvojumiem rajoniem un nerobežojas ar vēsturisko apbūvi. Protams, var strīdēties, vai šim objektam bija obligāti jābūt krasta kāpa aizsargjoslā daļēja, bet tanī pašā laikā šī ir abūs teritorija jau bijis vēsturiski Jurmalā. Šeit tiešām šī objekta būvniecība nav saistīta paša objekta ar kaut kādu īpašu koku izciršanu vai ko tam līdzīgi, jo tiešām jau šeit ir vēsturiski šī apbūve bijusi. Protams, viņi ir nesalīdzināmi ar to, kas tur ir plānots. Vislielākie iebildumi ir dabas draugiem. Jurmalas vides aktīvisti par lielāko projekta mīnusu uzskata to, ka nav novērtēta tā ietekme uz vidi. Neviens jau nemāk pateikt, cik vajadzēs ceļus paplatināt vai atkal būvēt ūdens un kanalizācijas sistēmas, cik tas maksās. Jo problēma ir, ja šādu monstru būvē šie projekta attīstītāji, tad šādas pašas tiesības būs visiem pārējiem. Un te tiek pārkāptas kaut kāds vienlīdzīguma princips. Ar savu 300 miljonu eiro budžetu šis ir lielākais projekts Jurmalas vēsturē. Attīstītāji plāno gadā te izmitināt un izklaidēt pusmiljonu cilvēku no Baltijas, Skandinavijas, Krievijas un Eiropas. Pilsēta neiebilst. Jurmalē, kā visām kura pilsētām, ir izteikts sezonāls raksturs un tādi objekti kā akvaparks, kā šīs slēpošanas trasa kāpa, tādi ir vajadzīgi, kas piesaista cilvēkus arī tajā laikā, kad nespīd saulīti un cilvēki neatradas pludmalē. Attīstītāji atsāks sarunas ar investoriem, taču iespējams, ka pēc nekustamā īpašuma krīzes pašu mājās amerikāņus un angļus varētu nomainīt Krievijas naudīgi ieguldītāji. Arhitekti jau ir zināmi.